gadiem mūsu vecākais mazdēls šo dzejoli izlasīja. Un tā kā es esmu papīra cilvēks, tad es nesen atradu, un tas pats mazais Kārlītis var šo dzejoli nolasīt vēlreiz, jo tikai viens fakts ir aplams, man tā šķiet. Bet klausieties uzmanīgi, varbūt, kad jūs vairāk kaut ko atradīsiet. Opa, mēs visi tavi mazbērni un arī mūsu vecāki tevi mīļi apsveicam un labas lietas novēlam. Mēs tev vēlam lielu laimi no apmēram pilnu spaini un tās mazās laimītes pilnām visās kabatās. Lai tev veselība turas, lai puš vēji tavās burās, vasarā lai nekoš knauši un lai vienmēr galdā saldi rauši. Hondiņa, lai ripo viegli, lai nav bēdu tev tik smiekli, bet ja tomēr ir kas smags, tas lai ir tās naudas smags. Golfiņā, lai ripo viegli vienkārši. Jā, tas nav labi novecojis dzejos par Hondu. Daudz laimīgs. Es paglabāšu, varbūt kā 90 gados arī varēs. Cik bija Kārlim pirms 10 gadiem? 7 sanāk. Pārējie laikam Dzīvo, lai dzīvo, Sveiks! Vēlēs, kaut ko vēlēs, Žani, tagad, jā? Kā bija tā dziesma vēlēs, cītes dara, kamēr liesmies līvo. Uzreiz vajag. Nu, jau var vienā piegājienā. Rīs izkusīs šokolādu. Vēlie, kādu bija. Un nevienu nekūp vairāk. Nu tā jau bija jābūt. Tās normālās, kas nesāk degt atkal. Jā, tev ir tāds vienreiz. Tāda piķa melna torte.